uz stālavas drubām un mežiem. Nakts pelēku spalagu sklāj, pār klusiem koku galiem jodi un murgi jāj. Dusmier valdis savā pilī, guļ viņa ļaužu pulks, guļ vaida laiši un sargi, un zīmju gudrais tulks. Tik augstākās egles galā taurētājs nomodā, tas spiego pēc ienaidnieka tuvu un tālumā. Te it kā pa sapņiem tam liekas, ka slepeni soļi čab, ka šķēpi pašķindētu, ka zirgu pakavi klab, un troksnis ap egli ceļas, un būtas augšup skrien, un asu cirvi zobi egles stumburā lien. Šurp tauri, kāp zemē ciet klusu, tu glābsi sev dzīvību, mēs algosim tevi ar zeltu, ar godu, ar brīvību. Mans zelts ir mana tauta, mans gods ir viņas gods, kas postīdams viņu šausta uz pekli, lai rautojots, un taurētājs pūš ar spēku, ka koku galotne strīds, un lejā atskan lāsti, un būtas spins un sīts, mirdz lāpu sarkanā uguns, sāk cirtiens uz cirtiena līt, drab šūpojas staltā egle, un brakš un gāžas un krīt, un taurētāja krūti šķēpi un cirļu šķeļ, bet taures skaņas pilī nomiega miervaldi ceļ, un viņš un viņa pulki uz cīņu kājas aun, un šķēpnešiem pretī drāžas dzens taignājā tos un kaun, bet uzvaras gaviļu svētkos meitenes vainagu spin. Un varoni, sirmā māte, snieg baltos autos tin. Uz sārta vietu tam taisa no ozolu pazariem, un līgava puķēm to kaisa un dzintara gabaliem. Un kamēr svaidītās liesmas pie dieviem jauneklinas, dzied vīri tam slavas dziesmas, raud žēli meitenes.